Visi trīs valsts prezidenta amata kandidāti ir tikušies ar vairākām Saeimas frakcijām. Tiesa, visas partijas joprojām noskaņotas atbalstīt savus izvirzītos kandidātus vai arī nav paudušas atbalstu kādam konkrētam kandidātam. Un mums šonadēļ Rīta panorāmā ir iespēja iztaujāt visus pieteiktos pretendentus uz augsto amatu. Un šorīt tiekamies ar apvienotās saraksta izvirzīto Uldi Pīlēnu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pirms ķersimies pie tiem ierastajiem jautājumiem prezidentam kandidātiem, protams, nevaram šajā rītā arī nepajautāt jums par vakardienas emocijām, par līdzjūšanas prieku. Par ko jums liek domāt šī uzvara? Ja jūs man nebūtu pajautājuši, es pats būtu pieteicis, bet apsveicam mūsu komandu, apsveicam trenerus, kapteini, apsveicam fantastiskos līdzjutējus, un priekš manis tā ir atziņa. Latvija var ne tikai hokejā, var ievērojami labāk, un ja mēs mobilizējamies, saņemamies īstajā brīdī un noturam to saņemšanos, tad mēs varam izdarīt briesmīgi labas lietas. Briesmīgi labas lietas. Es skan briesmīgi labi. Bet tāpēc, ka jāmobilizējās. Tā gribas mobilizācija. Kā jūs šajā situācijā, kā valsts prezidenta amata kandidāts, saredzat, vai šis var kaut kā veicināt arī Latvijas sabiedrības saliedētību ilgākā termiņā, kā šo modeli, ko mēs šobrīd vērojam, pārcelt uz mūsu ikdienas Protams, jo vēsturē mēs zinām, Vācijas ekonomiskā brīnuma autors pēc, kā ekonomikas ministrs Erhards ir teicis savā grāmatā, kas ir izcila grāmata, teiksim, 50% ekonomikā vai tautsaimniecībā vai šajā gadījumā valsts politiskā dzīvē ir psiholoģija. Ja mēs ejam šobrīd mūsu problēmas risināt ar tādu psiholoģiju, kādu tādu pacēlumu, kā vakar mēs to redzējām hokejā, tas ir pilnīgi cits rezultivitāte iespējami. Ja mums ir tāds komandas darbs, ja mēs nevelkam deķīt viens uz otru pusi, tas ir sasniedzama fantastiski labi rezultāti relatīvi īsā laikā. Kā jūs teiktu kopumā, kāda tad ir valsts prezidenta loma tieši valsts vadīšanā un tā ietekme, ko prezidents vispār var izdarīt un uz kuriem pilnvaru instrumentiem jūs plānojat visvairāk fokusēties? Nu, redzat, vakardienas hokejs jau parāda, ja komandai ir labs kapteins, ja komandai ir laba treneru vienība, ja komandai ir galvenais sastais spēlētājs līdzjutēji, ja tā ir tā sakabe, tad prezidenta viena no galvenajām lietām ir dot valstī cerību, viņas iedzīvotājiem cerību par nākotni. Jo cerība ir pirmais. Cerībai nāk līdzi ticība. Aiz ticības ir rīcība, un tad ir rezultāti. Un tieši iedarbināt šo te procesu, lai mēs nonāktu caur šo paļāvību sev, caur šo paļāvību uz saviem spēkiem, caur ticību saviem spēkiem, lai mēs nonāktu uz pareizu rīcību, kas dod rezultāts, man liekas, ka tas ir tas lielais filozofiskais uzdevums. Jums ir kaut kāda pakāpieni, apmēram jau apjausti, kā varētu šo pamazām šķetināt, apzinoties arī diezgan lielu, tomēr Latvijas kopumā publikai raksturīgo kontraspēku, ko sauc skepse. Jā, protams, skepse saprātīgā mērā ir laba lieta, bet man liekas, un mana pieredze arī no uzņēmējdarbības pietiekām ilgstošās, ja tu runā ar cilvēkiem, uzņēmējdarbībā visos cehos, visās būlaukumos un tam līdzīgi. Bet ja tu runā ar cilvēkiem visos novados, saproti viņu sāpi, saproti to motīvu, kas viņiem palīdzētu mainīties tam kopdarbam, tad var sasniegt ļoti labs rezultāts. Un tā pieredze man ir bijusi gan tādā lokālākā mērogā, gan uzņēmējdarbības mērogā. Un tāpēc man liekas, šie psiholoģiskie mehānismi paralēli visām lietām, ko darīt prezidents gan ar ārkārtas sēžu sasaukšanu, gan ar likumdošanas iniciatīvu lietām, gan ar reprezentācijas funkcijām. Bet tieši faktiski pacelt sabiedrību uz citu uzdevumu risināšanas līmeni, ļaut sabiedrībai katram individam saprast, ka mēs varam labāk, ka mūsos ir spēks. Spēks nav kaut kur ārpusē. To mēs varam, un man liekas, ka tas ir tas galvenais prezidenta uzdevums. Tas ir tas, ko Latvijas sabiedrība sagaida, jūsprāt, arī. Vai viņi sagaida, varbūt, ka prezidents paņems, kā saka, lielu koku un pateiks valdībai, izmaksājiet šitādas summas tai un tai nozarei, ko jūs te vēl kad gūtīt? Ne, mēs, protams, dzīvojam sarežģītā laikā, sarežģītu problēmu laikā ar visu Krievijas izraisīto karu Ukrainā blakus, kas ļoti uzliek papildus transformatīvus kaut kādas tādas politikas elements virsū. Bet tas pirmais vienošais ir vienkārši iedvesmo ceļam, mēs ejam kopējā virzienā, mēs tiksim pāri visām grūtībām. Un katrā novadā, mana doma, teiksim, ja man ievēl, man jābūt katrā novadā. Man jāsaprot tieši katra specifiskā novada sāpa. Un tad liekot šo te ainu kopā kā Lego klucīšu,
mēs vienkārši varam uzzīmēt to psiholoģisko portretu Latvijai, kur mēs šobrīd atrodamies un kas mums ir nepieciešams katram saprotamā valodā, lai mēs tiktu uz priekšu. Ja jūs arī prioritātēs esat tiešām norādījis reģionu, tautsaimniecība, drošība, protams, vēl viena svarīga valsts prezidenta funkcija ir arī reprezentēt valsti, ārvalstīs savā ziņā veidot tēlu. Kas ir tas, kādu šo te skatījumu uz Latviju un par Latviju jūs gribētu nodot pasaulē, kādu priekšstatu radīt? Kas ir Latvija? A. Latvija aktīva, sabiedriska aktīva, politiska aktīva un saimnieciska aktīva valsts. Valsts, kad atverās ārvalstu investīcijai, ja mēs tieši šajā spektorā atpaliekam, pie tām ļoti strateģiskām investijām, mēs dodam prioritāti investīcijām no transatlantiskā bloka. Tas nozīmē ilgtermiņā saglabāties darba dalīšanas procesā Latvijai, lai mēs nekļūstam par starptautiskajai globālajai ekonomikai lieku telpu. Un tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta šobrīd. Tāpēc runāt ar lieliem potenciāliem investoriem, runāt ar valstu vadītājiem par sadarbībām ir ārkārtīgi svarīga. Ukrainas tēma. Ukrainā mums ir milzu iespējas palīdzēt saviem kaimiņiem, saviem varonīgajiem kaimiņiem būvēt pēc viņu uzvaras ekonomika augšā. Man liekas, pat ir jāsāk nedaudz agrāk, jo šobrīd es domāju, ka Latvijā ir milzu potenciāls palīdzot Ukrainai būvēt, atjaunot viņas sagrauto ekonomikas sektorus. Un Latvijai tā ir milzīga iespēja arī celt viņas ekonomikas parametrus. Tā kā es domāju, ka ir pietiekami daudz, jo tie transformatīvie procesi šobrīd laikā ir sakrituši gan ģeopolitiski, gan reģionāli, gan tehnoloģiski, gan no zaļās ekonomikas viedokļas uzdevuma lielums ir pamatīgs. Sarežģītības pakāpe ir pamatīga, un mēs nevaram koncentrēties tikai uz to tradicionālo reprezentācijas funkciju. Tur ir jāatlok rokas un faktiski jāķerās klāt visām institūcijām, taiskaitā prezidenta institūcijai. Protams, ka šis ceļš uz prezidenta institūciju pašlaik ir ar politiskajām sarunām, pārunām, kompromisu meklēšanu saistīts. Kā jūs skatāties uz ievēlēšanā nepieciešamo balsu meklēšanu Saeimā? Daudz diskusiju izskanējis par to, vai tas ir normāls politisks process, normāli tātad atbalsta meklējumi vai nedaudz ar negatīvo konotāciju lietotais vārds tirgus vai tirgošanās. Jūs gan esat teicis, ka visas balsis vienlīdz vērtīgas, bet kā ir, vai varētu runāt arī par koalīcijas stabilitāti, ja tās nav visas koalīcijas balsis? Mana filozofija vai mans pieņēmums ir tāds, ka mēs nedrīkšam šajos sarežģītajos laikos, kad mēs esam Eiropas padomas prezidējušā valsts, kad tūlīt pat aiz durvīm ir NATO samits, ka mums ir jāpārfinansē virkne no līdzšiem aizdevuma portfeļa. Mēs nedrīkstam signalizēt Latvijas sabiedrībai, mēs nedrīkstam signalizēt ārvalstu investoriem, un strateģiskiem transatlantiskiem partneriem nedrošību vai dīvainu gājienu, ka mēs prezidenta vēlēšanu dēļ mēģinām kaut ko koriģēt koalīcijas sastāvā. Man liekas, ka tas būtu ļoti slikts signāls. Līdz ar to, ejot pie politiskiem spēkiem frakcijās, es jau esmu bijis pie trijiem un vēl iešu pie trijiem, es nemēģinu, kā jūs teiciet, meklēt balsis. Es mēģinu pārliecināt par, ja vismaz pastāstīt savus prioritātes. Un man liekas, kā es teicu jaunās vienotības frakcijā, ja mēs būtu tikušies agrāk, iespējams, ka tad ir brīdī, kad Levita kungs atteicās, varbūt, ka varēja izskatīt manu kandidatūru, tai skaitā arī kā koalīcijas kopējo kandidatūru, ka tur nebija obligāti jāliek kāds pretīm spēlētājs. Un man liekas, tā saruna bija gana laba, manu prioritāšu izpratnē. Viņa bija arī ļoti labā ZZS, kur es esmu bijis frakcijā, un vakar bija pie progresīviem. Man liekas, ka man izdevās nodot tās ziņas visām šīm trīs frakcijām, un to es darīšu ar pārējām, nodot šīs ziņas, ka tas, kas ir manā prioritāšu programmā un pa detaļām, tas nodera Latvijai tieši šinī laikā, tieši ar šādu jaudu un iespējams tieši ar tādu tipoloģiju, kāda ir man. Tad iespējas to, ka tas tiek saistīts valsts prezidenta vēlēšanas ar kaut kādu citu koalīcijas modeļu radīšanu, es saprotu, jūs vairāk ne cerīgi, ne neitrāli, bet bažīgi raugāties, ka tas būtu. Bažīgi, un pat es domāju, ka tā nedrīkst darīt, jo prezidenta vēlēšanas ir no koalīcijas darbības, kur darbojās pietiekami labi, varētu efektīvāk, bet pietiekami labu gan Saeimā, gan valdībā. Nevajadzētu būt nekādai saistībai. Tas nav ne satversmē ierakstīta lieta, nekaut citur. Līdz ar to, protams, baumas cirkulē visādas apkārtas, bet es palieku stabilu pie situācijas 31. Datumā iet uz prezidenta vēlēšanām ar
ar atvērtu sirdi, ar drošu prātu un ar skaidru skatu nākotnē, un tad jau redzēsim, kāds būs rezultāts. Ja mēs runājam par politisko spēku līdzsvaru, es noteikti vēlos pajautāt par jūsu, teiksim, gatavību nolikt malā partiju. Tas ir stāsts par to, ka, nu, jūs ievēlēšanas gadījumā būtu Saeimas priekšsēdētāja amats un arī valsts prezidenta amats apvienotajam sarakstam. Rinkeviča kunga gadījumā būtu atkal premjera un prezidenta postenis. Tāpēc te ir stāsts par to, ka prezidents, protams, ir neitrāls pāri visam stāvošs, bet nu, jūsu gadījumā tomēr jūs esat apvienotā saraksta sakne veidotājs. Vai jā, iespēja bet būt neitrālāk? Te mēs varam salīdzināt divas lietas. Es esmu veidotājs, kas pēc 24. Februāra nevarēja darīt savādāk, kā bija nepieciešams radīt politisku spēku, lai mēs saglabātu transatlantisku virzību potenciāliem draudiem, teiksim, kas varēja veidoties 14. Saeimas laikā. Mana atkāpšanās šajā gadījumā neutralitātes iegūšana ievēlēšanas gadījumā ir nesalīdzinām vieglāk, manuprāt, nekā ļoti labam ārlietu ministram Rinkevičam kungam, kurš nāk no jaunās vienotības, kurš ļoti ilgu termiņā ir bijis šajā politiskā spēkā, iesakņojies šajā spēkā. Savukārt, apvienotos sarakstos es redzu, ka ļoti labi strādā gan Saeimas priekšsēdētājs, viņš ir iejuties tajā elementā, ļoti labi strādā frakcijas vadītājs Tavarkungs, un es redzu tā komanda, tā 15 deputātu komanda apvienotam sarakstam, ir gatava spēlēt, jo viņi ir uznākusi uz laukumu, un tur nav problēmas, ja man ir tagad jābūt politiski neitrālam, un es neredzu arī problēmas man būt tādam politiski